Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī, cienījumie radioklausītāji un skatītāji, priecājamies ar jums atkal tikties šajā brīnišķīgajā ciklā, kas ir cilvēks. Es sveicināts, Juri. Sveicināts. Un šodien domāsim domājošās sirds, bet man patīk tas apakšs virsraksts cīņa par prātiem. Par sirdsprāti, jeb par manu prātu. Par ko tad notiek cīņa? Par to un par otru un par visu. Jā, runa ir, par, protams, par sirdi visā kopumā, kā mēs jau runājām, bet prāts ir arī viena tāda sirds daļa, kā mēs zinām, domājošā daļa. Un te ir ko teikt par to, jā, jo notiek cīņa par mūsu domām. Un te Pāvils ir teicis 2. Korintiešu 10:4-5, man patīk šis moto, mēs apgāžam prātojums. Tātad, te kur, tas ir tāds jautājums, ja? Ļoti spraiks jautājums, jo kāds var sagāst tavu patiesības atziņu, var arī nozakt, var vispār saduļķot ūdeņus, jeb arī mēs varam gāst kopā ar apustulu Pāvelu aplamos prātojums, kas ir, nu, līdzinās kā cietoksnim, un kurā Sātans ir ierīkojis savas pozīcijas. Jā, interesanti, mēs atgriežamies atkal pie tiem pašiem vārtiem, acu vārti, ausu vārti, to, ko mēs uztveram, ko mēs dzirdam, kas ietekmē manu domāšanu, manu prātu, par ko es domāju, ko es lasu, ko es klausos. Un tas ietekmē tālāk arī sirds manu domas, manas sirds domas. Ietekmē vēl vairāk tavas domas un pēc tam arī tavu rīcību, tavus darbus. Tāpēc mēs esam pie šādas atziņas nonākuši, kad ļoti daudz cilvēku nezina, kādā ārkārtīgi spraigā kaujas laukā mēs visi atrodamies. Ja? Ticīgi, neticīgi nav nozīmes, jo tas ir tāds kā lauks, kurā spindz lodes, kurā ir krustuguns, kurā nepārtrauk kaut kas notiek, un to ir atklājuši pat pasaulīgi eksperti. Te viens raksts, kas ir, nu, intervija ar Jānu Sārtu, NATO izcilības centra direktoru, un tā doma ir tāda, faktiski visa sabiedrība atrodas, ja, globālā mērogā, tādā informācijas karā. Šis ir informācijas laikmets, ārkārtīgi liela nozīme. Tieši tam ir nevis, nu, tikai iebrukt kādā valstī vai tagad tur ielausties ar tankiem. Tas mēdz galīgi izpalikt, tam nav nozīmes tik liels, cik tieši ir spēt iepludināt tevi informāciju, jā, dabūt tevi, likt tevi domāt par kaut ko, tā vai savādāk. Un tas ir tāds ārkārtīgi spraiks karš par prātiem šajā informācijas telpā. Un kā jau mēs, nu, pat runājām, tad domas jau nav neitrāls. Viņas, jā, tu viņus uzņem, tad viņus ved pie kādas konkrētas darbības, un tāpat tās arī tad destabilizēt, var kūdīt, šķelt, iebiedēt un iesēt šaubas un apjukumu var iesēt. Un daudz ko, tad tas prāts ir tiešām tāda sirds daļa, par ko notiek spraiga cīņa. Iedod atpakaļ vēl, man jādomā, kāda žēlastība, kāda Dieva žēlastība, ka mēs šajā karā varam ņemt dalību. Un tas, man patīk, mēs pie tā jau esam pieraduši, kristīgais radio skan, mūzika, nomierina. Nu, labi, cits tur satrauc kāds gamals, tas nekas.
Un jā, mēs runājam par Dievu vārdu, un viss brīnišķīgi skan un labi. Bet patiesībā mēs esam kara stāvoklī. Patiesībā. Tagad paskaties. Patiesība vārdos un mūzikā. Patiesība vārdos un mūzikā. Tieši kāpēc es par to tagad domāju. Tāpēc, ka redz, kur tu nosauc, mērķis ir destabilizēt, kūdīt, šķelt, iebiedēt, sēt šaubas. Kristīgā radio uzdevums ir kāds? Patiesība. Un patiesība, ja tu nāc, jā, tad viņa šaubas tev dzen projām. Ar iebiedēšanu, absolūti ne. Tev, ja tu nāc Dievu priekšā, tad tev ir pārliecība un miers. Šķelšana. Tieši otrādi. Tieši otrādi. Mēs aicinām visi nāciet pie Kristus. Kristus ir tas, kas vienojieties Kristu. Kristu, jā. Protams, daži uztver šobrīd arī, ka mēs kādos raidījumos esam, nu, kā šķeltnieki bijuši. Bet paga. Redz, te arī ir tas. Dievvārds saka, viņš ir kas? Appusē griezīgs zobens. Kas ko dara? Nevis maizīt uzsmērē. Un uzliek šķiņķīt virsū ar to zobenu. Bet apusēji pāršķeļ un atdala. Un tad, mīļie draugi, paldies Dievam, ka ir, kas raida un pasaka skaidru un gaišreiz, kur te ir robežs, te mēs nevaram iet. Redz, kur šis ir jāpāršķeļ. Un tā nav šķeltniecība, bet tas ir Dieva vārds, kas pasaka, nodalu man to nošķelt no kā tikai jautājums, vai ne? Jā. Var nodalīt kādu no sabiedrības, no radikalizēt viņu un likt viņam bumbas, likt lidostās, jeb arī vārds nošķelt no netaisnības, no nepatiesības, no grēka. Tieši tā. Un kādā ziņā es šajā brīdī gribu sacīt visiem ļoti lielu paldies, kuri esat lūguši, kuri iestājaties lūgšanā, lai mēs varētu pastāvēt visi kopīgi šajā informatīvajā karā. Jo tiek zakti mūsu bērnu prāti. Mūsu mazbērnu prāti tiek zakti un nolaupīti un izvaroti vārda tiešā nozīmē. Te ir jākliedz. Un ja mēs stāvēsim klusu un nerunāsim, tad mēs nepaies ne paaudz. Un mēs jau redzam, kas šobrīd jau notiek. Tikai tādēļ, kad jā, karā, tur tev neskatās, tur tev vienkārši paņem un tev iznīcina. Bet šeit mēs paldies Dievam, atkal un atkal paldies visiem, kur esat gan lūguši, gan atbalstījuši finansiāli, gan visādā veidā, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Par visām liecībām, kas ir nākuši sacījuši liecības, tā ir milzīga vērtība. Piedod, ka es tādu iestarpinājumu, bet mums arī pašiem ir jāsaprot, ka mēs atrodamies karā. Un esmu jau kādreiz teicis, maz šobrīd dzird svētrunas, dziesmas, es Kristus kareivis. Tagad touch me, love me, tas ir latviski, ir pieskaries man, samīļo man, es gribu klēpītī. Juteklības evaņģēlijas. Nu, kādu brīdi jau dar, nu, kam viņš ir labi, tas, lai viņam ir labi. Bet vīri, pagaidi, mēs esam Kristus kareivi vai neesam? Visi Dievu bērni ir aicināti būt kā Kristus kareivi. Pareizi. Un tas ir, kā arī šeit atzīmēts, tas nav nekas jauns. Tas nav jauns fenomens. Tas tikai tā šodien sāsinājies bezgalīgi daudz, jo informācijas iespējas piekļūt, informācijas ir lielāk. Bet tas ir tūkstošiem gadu vecs fenomens, tā ir vecs stratēģija. Un tā ir tā faktiski lieta, kas ir jau sākusies Ēdenes dārzā. Un Sātans nenāca vienkārši pie Ievas sirds pārliecībām dziļākajām. Tur viņš uzreiz nevarēja nokļūt, bet viņam bija veids, kā iedarbināt viņas domāšanu,
sākt vai ne, likt viņai domāt, apdomāt kaut ko, un tad tas noved pie rezultāta. Lūk, iegūt cilvēku prātu nozīmē iegūt cilvēku kopumā. Tāpēc tā vieta ir tik svarīga, un tāpēc tā cīņa ir tik intensīva tieši prātos. Un prāts tā ir vistiešākais ceļš uz sirds vērtībām, uz dziļākām vērtībām, ja, kā arī uz jūtām, ja, ka es par kaut ko domāju, tas iedarbina manas jūtas, iekarsē mani vai kā. Nu, un gribu un rīcība arī tad sekos noteikti tam visam. Tātad ļoti svarīga lieta ir sasaistīt visu šo jautājumu ar prāta spēju redzēt, kā ja mēs esam to iepriekš teikuši, tad prāts ir tas, kurš iekšē redz, kā viņš redz, nu, pateicoties tam, ka viņš var domāt, viņš var saprast, viņš var zināt, izzināt un iztēloties, atcerēties, un tā visa ir savu veidu iekšēju redzēšanu. Ja? Pat tad, ja cilvēkam nav acu, kā fizisks orgāns, ar kurām viņš var redzēt burtiski lietas, tad tomēr ar prātu viņš atkal var redzēt. Ja? Un, ja vien viņš ir cilvēks un ja vēl viņš ir dzīves, tad viņš var iekšēju redzēt, pat ja viņš ir fiziski akls. Lūk, un kā no tā, kā cilvēks raudzīsies uz apkārtējo pasauli, no tā arī nostiprināsies viņa pārliecības, viņa uzskati veidosies par to, kas pasauli ir. Ja, tātad ir šeit katram cilvēkam vai ne, ir savs redzējums, un bieži vien ir ļoti dažādi redzējumi par to, kas tiešām ir tā pasaule. Un tad to sauc tādā vienā ļoti svarīgā vārdā – pasaules uzskats. Kā katram ir savs pasaules uzskats, bet ne katrs pasaules uzskats ir noformulēts un sistematizēts un izveidots par kādu to, ko mēs saucam par ismu, ja, galā. Kā vien mēs dzirdam vārdu isms, tad tas nozīmē, ka tas ir pasaules uzskats, bet pacelts teorētiskā līmenī. Un te ir nu, pasaules uzskati. Pasaules uzskatu, kā pētnieki atzīst, sastāv nu, no tādiem vairākām daļām. Katrs tāds nopietnas lielāks pasaules uzskats ietver sevī tāds galvenos elementus, kā noteikti cilvēkam būs kāds domas par Dievu. Noteikti viņš kaut kā domās par Dievu, vai nu tas ir kāds mākoņu tētiņš, vai kāds, kas pa lauku malu staigā. Vai dobas galā sēž. Pērkoniņš vai laimīt vai ne, vai kaut kas tāds. Tad pa Dievu viņam būs uzskats vai pa Dieviem viņam būs uzskats par to, kas tad ir šī pasaule, vai viņi ir radīti, vai viņi ir vispār varbūt nav. Dažām labam vispār nav ārējā pasaule, tā ir ilūzija. Bet katrā ziņā kāds viņam būs kaut kāds uzskats par pasauli. Tālāk arī uzskats būs par cilvēku. Kas ir cilvēks, kā viņam jārīkojās, vai viņam nav varbūt jārīkojas nemaz, ja viņš ir tik brīvs, ka viņš var katrā situācijā, tā kā Heraklīts teica, vienā upē nevar iekāpt divreiz, tad katrā situācijā no jauna viņš izvēlās, kā viņš rīkosies, un vienā gadījumā, teiksim, kas vakar bija labi, tas šodien jau ir slikti, vai ne, tad tāds viņam arī varbūt uzskats, un to sauc par ētiku. Un tādā veidā, ja no apmēram no kādiem pieciem elementiem veidojās tā sauktais visaptverošais pasaules uzskats, kā nu viņš redz tad pasaules uzskats varētu teikt ir tāds kā rāmis, ko tā vai savādāk cilvēks uzliek vai brilles, ko viņš uzliek un caur ko viņš skatās uz sevi. Uz apkārtējo pasauli un arī uz Dievu, uz visu. Ja? Tad bez tā nevar iztikt.
mēs varam neatzīt tos ismus, vai ne? Mēs varam aizmirst tos mācās filozofijā, bet jebkurā gadījumā katram ir viens šāds rāms, ar ko viņš skatās, ja brillīts. Vienmēr tikai jautājums, kas tas ir? Bet šo rāmu viņš veido pats? Gadās, un par to mēs runāsim tālāk, un tur būs runa mums par prātojumiem, ja, kurus vajag pat nogāst, jo viņi ir tik ļauni. Bet tas pats ir ļoti nosacīts vārds, un ko gan es pats daudz varu izdarīt. Man arī var piespēlēt kaut ko, un es varu... Nu labi, bet paskaties, un padomu laikos mums daudz ko piespēlēja un sacīja. Tur evolūcijas ceļā mērķi, mērkaķis un vēl un dieva nav un vēl nezinu ko, nu piedod man tas... Jā, tev viss... iemācīja skolā jau, ka tā vajag raudzīties uz pasauli un tu arī to pieņēmi līdz laikam, kad... Vai es viņu nepieņēmu? Jeb arī nepieņēmu, jā. Bet tāpēc, paldies Dievam, man ģimene bija iemācījusi citu kaut ko. Lūk, tātad ģimene tev deva atklāsmes vārdu, pateicoties. Bet tātad tas es pats to rāmīti pats varu veidot, piemēram, laba ģimene man iemācīja vienu, tur sociālistiskā mācība man iemācīja kaut ko citu. Nu, tagad mēs dzīvojam jaunā sistēmā, un tagad es saku, pagaidu, es varu izveidot savu rāmīti, vienalga pieņemt ģimenes, jeb nepieņemt, pieņemt sociālistisko, jeb nepieņemt, un izveidoju savu rāmīti. Aizbraucu uz austrumiem un ieraugu, ka tur viens resns onka notupies, un es viņu sāku pielūgt. Lūk, tā daudziem liekas, ka viņi ir spējīgi šos rāmīšus paši taisīt un izvēlēties arī, vai nekas man patīk, man nepatīk, to mēs pastīsimies vēlāk, tāds vārds eklektisms. Es izvēlos, vai ne, šī filozofija man patīk, tas, un tad es tev pats tā, kas saka, nobūvēju tev sev tādu smuku rāmīti vai nopērku brillītes, kuras man patīk, un tas ir ar UV ultravioleta spēkā aizsardzību, un es pats vai neizvēlos. Bet Bībele mums atklāja daudz dziļākas lietas, ka tas ir tas ļoti nosacīts jautājums, ja viņam liekas, ka viņš pats ir, bet ja viņš ir zem šīs pasaules kungu varas, tad tās idejas tādī laukā kā lodas spindz un trāpa viņam, un viņš beigās būs spies atzīt, ka tas jau nav nekas oriģināls, ko viņš tikai pieņēmis ir, viņam kaut kas ir iedots, viņš ir pieņēmis to, kas ir aplams un falšs. Respektīvi atzīt to, kad es kaut kādā brīdī biju pievilts. Jā, būs jāatzīst pievilšana, jā, un tā notiek, un par laimi, ja tas ir vēl kad ir laiks pārvērtēt savas domas un atteikties no aplēmiem redzējumiem. Bet šim skatījumam uz pasauli ir ļoti liela nozīme. Tā ir tāda bildīte, kas rāda, kā aizbergs ir kaut kas ir zem ūdens, ļoti it kā apslēpts, jo to nevar redzēt. Jo nevar redzēt, kā formējās šīs tavs redzējums, ja, ko tu uzskati, kas ir... Nu, kas ir šī realitāte, kas ir pasaule, kas ir īsts, ja? Un tas ir bieži vien ļoti apslēpts, tas, kas ir tādā pasaules uzskata līmenī, bet no tā tālāk iet bultiņi mums uz augšu, jo no tā, kas ir patiesa un īsts, ko kam cilvēks pieķerās, rodās arī viņa ticība, viņa pārliecība, viņa uzskata, ja? Par to, kas ir patiesa. O pasaules uzskats ir tas, kurš tālāk rada manas pārliecības un manas ticības par to, kas ir patiesa, kas ir melīgs. Un tad arī vērtības, tādas ētiskas vērtības par to, kas ir labs un pareizs, tātad pie kā turēties,
pie kā neturēties. Un visbeidzot, aizberga virspusē mēs redzam, kā cilvēks uzvedās, kā viņš rīkojās, kāda ir viņa darbība šajā pasaulē. Ja? Un tas ir redzams visiem. Ja? Tā kā no domām līdz darbiem ja, ir kāds, varbūt, kāds zināms process un ceļš, bet tas vienmēr ir ļoti būtiski. Ja? Jo nav nekas apslēpts, kas netap redzams. Ja? Tas nav viena alga. Ko tu esi pieņēmis? Kāds domas, kāda atziņu sistēma tev ir, jo tas novedīs agrāk vai vēlāk, tā vai savādāk, līdz reālai darbībai dzīvē. Te ir tagad tāda problēma, mums būtu jāatzīmē, ka cilvēkam ir tā sauktā sistēmas ievainojamība. Kā mēs tas nāk no IT valodas, no kompjūteru valodas, mēs zinām par sistēmas ievainojamībām, kad programmatūrai jābūt ielāpi, jāliek ielāpi virsū kādreiz, lai viņi nebūtu ievainojami, tāpēc ir jābūt vienmēr šiem jaunajiem apdētiem visiem tā saucamajiem. Lai kāds hakers, kāds meistarīgs cilvēks neizmantot šos ievainojamības, šīs ievainojamības, lai piekļūtu klāt un tur darīt savus darbus tālāk. Lūk, un par šo sistēmas ievainojamību cilvēkā var tieši saukt prātu. Prāts ir vāja vieta. No garīgā viedokļa raugoties, protams. Jā, no garīgā viedokļa raugoties, no garīgās cīņas pozīcijām raugoties. Prāts ir tāda vieta cilvēkā, ar kuru var viegli manipulēt. Ar viņu var pat spēlēties. Uz viņu var spēlēt kā uz klavierēm kaut ko. Prāts ir lūk tāda vieta, kur var arī piekļūt. Tas, kurš zina, kā to darīt, tad ir prāta likumi, ir domu, pasaule. Un tā ir tāda vieta, kur cilvēks ļoti maz kontrolē. Tā viņa ļoti svarīga ir, bet ļoti maz cilvēks saprot pats par to brīžiem, kas notiek viss viņā. Ja tu pajautās, nu, par ko tu domāji pēdējā minūte vai pēdējās 5 minūtes, jā, tā var gadīties, vau, viņš ļoti daudz par ko, jā, un kas tur ir iesējies, un kas tur notiek, un kāda procesa notiek, jā, un tāpēc to var uzskatīt par tādu cilvēku sistēmas ievainojamību, ja vien netiek uzlikts viens riktīgs labs ielāps, un mēs teiksim, no Pāvila arsenāla romiešu bruņa cepura, jā, kurai jābūt virsū. Pestīšanas bruņa cepura, jā, pretējā gadījumā ļoti viegli ir iešaut kaut ko, iešaut domās un panākt kaut ko. Tad te mums ir no pasaulīgā laikmeta, zinām, vai ne, gadīja mūsu pašu latviešu hakers tāds neo vārdā, un tad ir vīri, kas ir izmantojuši sistēmas ievainojamības lielos tīklos un Wikileaks un Snowdens un tam līdzīgi cilvēki, kur ir piekļuvi informācijai notikusi un attiecīgas lietas ir nākušas tātad gaismā. Un te ir viena tāda interesa spēc, vienkārši viena tāda informācija par to, ka ne tikai nu, tātad prāta ievainojamību var izmantot ne tikai nu, no tādām psiholoģijas pozīcijām ļoti labi zinot prāta likums un manipulācijas likums, bet iespējams pat ir šamaņu tehnoloģijas izmantot. Un tās arī tiek izmantotas modernajā pasaulē, tā sauktie prāta operatori. Es te vienu piemēru paņēmu no Boris Ratņikovs ir tāds, kas ir augstranga, tas ir ģenerāla majors, krievu izlūku
izlūkdienestā bijis no kā tur 91. Gada uz priekšu. Un viņš vienkārši tiek intervēts un viņš stāsta, kādā veidā viņi lieto, viņi lietoja metodes, lai lasītu prātus. Lai lasītu prātus un kā viņi varēja ieiet tur Džordža Buša vecākā prātā un nolasīt informāciju un tam līdzību un tā joprojām. Tas tikai tāds, tas tikai tāda ilustrācija. Es nevēlos tajā iedziļināties, jo tas pieder sātana pasaulē būtībā, jā, šīs lietas. Bet tas, ka var manipulēt dažādām metodēm un var ar cilvēku apieties, ja vien viņam nav bruņu cepures, ja viņam nav Dieva žēlastības, tad tas viss ar prāti ir ļoti iespējams. Prāts ir vāja vieta cilvēkam. Un tagad, ja mēs tieši vērsim pie ragiem, ķeramies, ja mēs runājam tieši par Bībeles atklāto patiesību, tad te ir arī skaidrs, ka prāts, kurš līdzinās iekšējai redzēji cilvēkam, tā ir tāda iekšēja redze, tad šo redzi, šo prātu var darīt aklu. Tad cilvēku var darīt aklu, padarīt aklu, no garīgā viedokļa raugoties, pat tad, ja viņam ir pavisam normālas un labas fiziskās acis. Ja. Un par to mums runā 2. Korintiešu vēstule 4:3-4, kur ir rakstīts, ja mūsu evaņģēlijs ir apslēpts, tad tiem, kas iet pazušanā, tie, kuriem šā laikmeta Dievs ir darījis aklu tuflo, tas nozīmē tiešām aklināt vai nepadarīt viņu neredzīgu, neticīgu prātu noema. Tas ir tas prāts šeit domāts, un ka viņi nespēja saskatīt Dieva attēla Kristus godības evaņģēlijas spožumu. Tad šeit mēs redzam tiešām no bibliskā viedokļa, no skaidras rakstu vietas, ka prātu var aklināt. Kas viņu aklina? Lūk. Tātad tas ir vesels, tā ir vesela institūcija, tas ir vesels spēks, vesela komanda, jā, liela komanda ar vienu priekšgalā, kur sauc par šīs pasaules kungu, jeb laikmeta dievs, tas ir laikmeta dievs. Ir labs vārds, ne tikai pasaules, bet tas ir arī laiks viss kopumā, laiks, kurā cilvēks dzīvo atkrišanā. Un lūk, šajā laikmetā ir aklināšanas metodas, viss, kas tāpēc tik ļoti jābūt mums domājošiem par to, kas viss var aklināt, jā, cilvēku prātu padarīt, viņu neredzīt. Tad patiesībā tad cilvēks gan redz, un viņam arī liekas, ka viņš redz, viņš ir pārliecināts par to, ka viņš redz, bet no garīgā viedokļa viņš ir aklis. Ne, pilnīgi aklis. No tā ir pat reliģiskie līderi zinām, ja, ka vai te tiešām mēs arī esam akli, ja, teica farizēji. Mm-hmm. Viņš saka, ja jūs teikt, ka jūs esat neredzīgi, tad būtu viss labi. Bet tā kā jūs uzstājat uz to, ka mēs esam ļoti redzīgi, tad grēks paliek uz jums. Un tā var būt, ka cilvēks ir pārliecināts pats par savu redzību, bet viņš skatās it kā ar citām acīm. Tad viņā ir kāds, kurš kāds skatās caur viņu uz pasauli un rada viņam arī to ilūziju, ka viņš pats ir tas. Ja? Tas ir bieži pie prāta, tieši pie prāta tas ir tas efekts. Ka sātans var panākt tādu, viņš tev māk izdarīt, ielikt savas domas un likt tev domāt, ka tu, tas esi, tu pats esi. Ka tu tās domas domā, jā, ka viņas nāk no tevis. Jā. Un tāpat tas arī, redz, ja tu domā, tad tu arī redzi. Un tad tu vari skatīties ar svešām acīm un redzēt visu pilnīgi atšķirīgi. Te ir tāds brīnišķīgs kristīgs autors James Sire, un viņš ir definējis pasaules uzskatu, ka pasaules uzskats ir patiesu, daļēji patiesu vai pilnībā
pilnībā aplam pieņēmumu kopums. Skatā uz to, kas ir pasaule, kurā mēs dzīvojam, vai ne, un ko mēs esam, nu, šo uzskatu mēs esam iemantojuši un pārstāvam to. Viens konsekventāk, cits nekonsekventāk, bet pārstāvam, mēs skatāmies. Lūk, šī doma man ļoti nodarbina. Un tas ir tas, kas mums šajā laikmetā ir jāpasaka noteikti. Tā ir tāda svarīga vēsts. Pastāv iespēja, ka tavs pasaules uzskats ir aplams. No Bībeles daudziem vārdiem, jā, tas ir cilvēka pienākums zināt tiešām, nu, no Dieva, tiešām no Dieva pozīcijām, kā ir ar manu sirdi, manu domāšanu. Vai es esmu uz pareizu ceļa? Pārbaud man, kungs. Jo cilvēkam sākumā liekas viņa dzīves ceļa pareizi. Un Dievs ir tas, kurš sver sirds. Tā kā pastāv tāda iespēja, ka cilvēka redze ir aplama, ja viņš ir akls, kaut gan domā, ka viņš redz. Jā. Pat baznīcā sežot? To mēs lasām no rakstiem. Ja kā akls, varbūt aklam ceļa rādītājs, un tā ir tāda fantastiska, traģiska lieta, ka es pat ne tikai pats varu būt akls, bet es varu pat iedomāties, ka es varu tevi, nu, tagad palīdzēt iet man dzīves ceļu, vai ne? Dzīves ceļu rādīt. Tev var rādīt dzīves ceļu. Un ja es esmu nobeidzis vēl kaut kādas skolas, un ja man ir kāda diploma, tad vēl jau vairāk. Un ja man ir kaut kādas konfesijas pilnvarojums, un tad, bet no Dieva nav nekāds pilnvarojums, Tad beigās varbūt traģiski, ko es esmu darījis, tad visu šos laikus tur stāvēdams uz kanceles vai vēl kaut ko darīdams, jā, bez tiešām spējas cilvēks vadīt. Jā. Es esmu iedomājis tikai, ka es varu vadīt. Kā. Nu, šeit James ir sacītajā, kā tad tiek veidots šis kopums, pasaules uzskata kopums. Jo pilnīgi pareizi, tas tiek veidots gan no bērnības, gan skolā, gan pēc tam sabiedrība veido, gan augstākā izglītība, vēl zinātne veido, baznīca veido, līdzcilvēki veido. Ļoti daudz, kas veido. Un tad ir tikai jautājums par to, kas ir patiesi. Un kas ir patiesi. Un tad faktiski, redz, mēs nonākam pie tā, ka vienīgais, uz ko mēs varam balstīties, tas ir Kristus Dieva vārds. Un to tā ir tāda bezgala svarīga vēsts. Mums atkal ir, tas ir uzdevums to pateikt, jā. Uzdevums, burtiski misija pateikt, jā, vai tiešām tikai viens redzējums ir patiesi. Vai tas nav kauns par to runāt pilnīgi, vai nedrēb kājas jau šodien to sakot? Nu, tu tā piesardzīgi to jautājumu formā saka. Bet tas ir sens jautājums, vai ne, piemēram, sens jautājums par to, kas tad ir Jēzus, vai ne? Un te ir ļoti daudz opcijas, jau tajos laikos bija labs cilvēks, vai ne, viens no praviešiem, viens no, šodien saka, viens no skolotājiem lielajiem Šambalā, nu, brīnišķīgs cilvēks, bet ko tad jūs sakat par mani, ja? Mateja 16, 13 līdz 15, nu, jā, atbildes ir dažādas, tur versijas ir daudzas, un ja vēl pieplusējam klāt visu to, kas ir baznīcas vēsturē un vispār vēsturē teiks, nu, ļoti varianti daudz, nu, un tad, teikt paldies par viedokli un tā, bet mēs nesakam paldies par viedokli, mēs sakam aplams. Jā, ir viens pareizs vārds, kas ir jāsaka par to, kas ir Jēzus. Viņš ir Dieva dēls, kas ir dzīvā Dieva dēls. Un patiesa atbilde ir no Dieva. Patiesa, Dievs
to atklājas tev Tēvs debesīs, nevis miesa un asinis. Un tad ir otrs tāds super jautājums, kas notika pie krusta Golgatā. Atkal, nu varianti, jo nekā var, tiksim, to pasaules uzskatu savēja uzlikt virsū tam notikumam. Fakts stāv, ja, kad Jēzus ir puskails vai kails pilnīgi miris pie krusta ar tik ļoti lielu pazemojumu. Tagad uzliec virsū savu rāmi, uzliec savu šablonu, kāds nu tev ir. Un tagad skatāmies, kādi rezultāti. Vienam tas ir ideālists, kas cieš neveiksmi. Kādam tas ir kāds māceklis, kas iegūst jaunu iesvētības pakāpi un tā tālāk. Un, sakiet viņa mācekļiem, sakiet tādu versiju, ka mācekļi nakti atnāca un mums guļot viņu nozaga. Un šī valoda ir izpaudusies starp jūdiem līdz pat šai dienai. Patiesībā meli. Kurus var tagad uzlikt uz acīm un skatīties uz visu to, vai nevien uz šo grāmatu? Vai... Un brīžiem ar varu šos melus tev liek pieņemt kā patiesību. Ar spēku un ar varu. Jā, ideoloģija, to sauc par ideoloģiju. Ja tā uzspiež veselu domu sistēmu, ka tas ir marksisms, leņinisms, tad tā ir ļoti ļauna lieta. Jā. Tātad tas, kas mums šeit ir jāsaka, ka tik tiešām ir ne tikai viens vienīgs, tad ir jautājumi, kuros ir tikai viens vienīgs, un šis viens vienīgs, ko viņš dara, viņš izslēdz pārējos. Tas arī baiss vārds. Izslēdz. Kāpēc nevarētu ietvert kaut kā iekšā? Bet nē, viņš līdzās pastāvēs. Pastāvēsim līdzās. Lūk, tāpēc šie vārdi ir ienīsti šodien. Ienīsts ir vārds absolūtisms. Es runāju par absolūtām vērtībām. Jā, tad nerelatīvs, bet absolūts. Ekskluzīvisms, tas, kas izslēdz, ne? Un partikulārisms ir viens kaut kas. Ne? Un, lūk, tāds no ir mūsu pasaules uzskats. Mēs atlikušajās minūtēs tomēr to varam pateikt, ka ir viens pestītājs, un to ir vēlreiz reformācija ir pastiprinājusi ar visiem skaļajiem saviem ruporiem. Viņi ir teikusi solus Christus. Tas nozīmē latīniski ir tikai Kristus. Un tas ir bibliski, ja paskatāmies rakstu vārdu. Ego eimi he hodos kai he aleteja kai he zoe. Interesanti. Mums latviešu valodā nav pielicies klāt. Vienam klausītājam bija problēmas ar tas kungs un ar tiem vārdiem. Ja? Tad lūk, mūsu valodā nav noteikti artikuli, bet viņi ir Bībeles valodās. Un visiem šiem vārdiem klāt kā ceļš, patiesība un dzīvība ir klāt noteiktais artikuls. Tas nozīmē nevis viens no ceļiem, nevis kādi no patiesībām, bet tas tā un tikai es tā. Es esmu tas ceļš, tā patiesība un tā dzīvība. Neviens netiek pie tev kā viens ar mani. Jā. Un to mēs saucam par ekskluzīvismu gudrā vārdā. Jā, un tas vārds ir ienīsts. Un kaut arī tas vārds te stāv rakstīts, bet tas labs izliekās, ka viņa nebūtu. Ne? Tas ir absolūts negrozāms vērtības, arī sola skriptūrā, tas ir otrais reformācijas sauklis par to, ka ja kas pieliek vai kas ko atņem. Tātad tas ir absolūts un negrozāms citiem vārdiem. Jā, atklāts grāmatā 22, 18, 19, nevar pielikt neko. Tātad tas ir vienmēr tāds, un tur nekas nesekos vairāk nekādu jaunu atklāsumu, tas, kas ir, tas ir. Vēl kas ir interesanti, viena bibliska evaņģēliska ticība, to sauc sola fide. Paskatāmies rakstu vietu, Efesiešu 4, 4 līdz 6. Es esmu mēms. Te ir viss vienvārdos, vienos vārdos. Viena miesa, viens gars, viena cerība, viens kungs, viena ticība, viena kristība. Tas nu, nozīmē to, ka nav varianti, tagad, kuru versiju tu izvēlēsies par svēto gāru, ja kuru versiju tev ir pieņemamāka par kristību. Es neredzu šeit variantus. Viena no kristībām, te ir viena.
ne kādu vienu, bibliskā vienu. Jā. Un viens Dievs tēvs. Tas pats arī ticība, viena ticība, viena cerība. Jā. Ļoti daudz šobrīd tiek ticīgo cerība novirzīta uz baznīcas cerību, caur baznīcu. Būs pareizā baznīcā, tad tev viss būs sakārtosies pareizi. Un tu dodies tikai tad tu uz to baznīcu. Pilnīgs aplamības. Bet paskaties, cik baisi Sātans šodien sagroza sesto pantu, Efeziešiem 4:6, viens visu Dievs un Tēvs, kas pār visiem, ar visiem un iekš visiem. Šodien šo te izrauj ārā un pasaka visu cilvēku, Dievs un Tēvs, kas pār visiem, vai tad nav pār visiem, ir pār visiem, ar visiem, vai tad nav ar visiem, ir ar visiem. Allahs varētu būt arī visi, tas pats. Visi, jā. Dievs. Visas versijas par Dievu. Visas versijas par Dievu. Bet paskatāmies, kādā kontekstā tas tā, un tad mēs nekad un nemūžam to nevaram izdarīt, jo tas viss ir sasaistīts. Pareizi. Es tāpēc akcentēju šo vienu, kā izrauj ārā. Un baisi, ka to dara saucamie kristieši, kristīgās mācības sludinātāji un tēvi un vēl nezinu kādu nosaukumu, ka mums ir viens Dievs un mēs esam visi viņa bērni. Jā. Kāds absurds. Ir tāds uzskats arī, tas arī ir pasaules uzskats, un tās ir arī brilles, kad ir zilons, un viss tam zilonim iet no visām pusēm, un tādā veidā, jā. Pastatāmies, vēl viena lieta, ir vēl viena tikai glābjošā žēlastība, tas var man patīk, sola grācijā to sauc. Un, pasamies, jo ir atspīdējusi žēlastība, un nevis viena no žēlastībām, bet haris. Tas nozīmē arī tā žēlastība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem. Visas žēlastības nenes. Ir varbūt citiem vēl kaut kādas versijas par žēlastību, bet daudzas. Lūk, un 1. Pēters saka 5:12, ka tā ir Dieva patiesā žēlastība, kurā jūs stāvat. To mēs varam, pēc implikācijas varam saprast, kad ir tā tad arī, ir arī maldīgi izpratni par žēlastību, un visnotaļ tas var tā būt, bet viņš saka, lūk, te ir apustuliskais apstiprinājums par to, ka tā ir patiesā. Lūk, šīs te lietas viss runā, ka ir viens, tas ir absolūts, tas ir ekskluzīvs, tas ir izslēdzošs. Jā. Paldies, Juri, cik tas ļoti, ļoti svarīgi mums to atminēties un atkal to atgādināt. Dieva vārds mums to nepārtraukt atgādina. Ir tīpaši šodien, kad par mūsu prātiem cīnās, par katru prātu cīnās. Un ne tikai cīnās pasaules varenie, bet cīnās šī garīgā pasaule. Jā. Kas mēģina visādā veidā tevi atraut no tā viena. Tevi pievedīs pie entiem, gan žēlastībām, gan patiesībām, puspatiesībām pie entām pievedīs. Un viņš sāk mainīt savu pasaules redzējumu. Students, piemēram, sāk mācīties Mārburgas teoloģijas fakultātē Vācijā un liberāla teoloģija. Un pēc tā viņš saka, piedodiet, es vairs nevaru pārstāvēt to atziņu, kas man bija kādreiz, protu, kad raksti ir Dievu iedvesmot un ka tas ir Dievu vārds. Piedodiet, viņš ir saņēmis tādas doma argumentus, ka viņš ir mainījis savu redzējumu un viss. Tas ir tiešām būtiski. Bīstami. Paldies, Juri, lai Dievs bagātīgi sveitī, cienījumie radioklausītāji un skatītāji. Atgādināšu, ka jūs varat arī šodien zvanīt uz tālruņa numuru 67287118. 67287118 no 2:00 līdz 5:00. Uzdot savu jautājumu, jeb arī teikt savu vajadzību, problēmu, un Juris aizlūks par to. Paldies vēlreiz, lai Dievs bagātīgi jūs visus svētī, un ja tas kungs atļaus, tad tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu!